because I'm a bit older than your president, so I was lucky to take. Tā kā esmu mazliet vecāks par jūsu prezidentu, man paveicās piedalīties šajā pasākumā. Mēs neatradām vietu netālu no Tartu, no kurienes es esmu, tā no mums bija jābrauc blakus Latvijas robežai. Bet es joprojām atceros notikumu. Es izmantoju savu sievas tēva automašīnu. Tas ir neaizmirstams notikums, un tas ir svarīgi, jo ļaunums joprojām pastāv. Un dažas valstis, dažu valstu vadītāji vēlas noslēgt tāda paša veida vienošanās. Mums ir jāatceras, ko tas patiesībā nozīmē un kur tas ved, un tāpēc ir svarīgi paturēt prātā šo dienu. Ir vienkārši svarīgi būt kopā. Nav svarīgi varbūt tagad dzīties pēc kaut kāda lielāka, mazāka skaita cilvēki. Ir svarīgi, ka mēs vienkārši par to runājam ne tikai katrus 5-10 gadus kopš pagājušais notikums 20-35, bet arī, ka mēs katru gadu tomēr sev atgādinām, pasaulē atgādinām. Un neaizmirsīsim, ka Baltijas ceļš ir iespaidojis pozitīvā veidā daudzus. Pirms 4 gadiem Baltijas ceļš bija veltīts Baltkrievijas demokrātiskajai kustībai, kas tajā brīdī cīnījās pret Lukašenko režīmu vēlēšanu viltošanu. Šodien mēs runājam par atbalstu Ukrainai. Ir bijuši dažādi citi pasākumi dažādās pasaules vietās, kur Baltijas ceļš ir cilvēks iedvesmojis. Galvenais, lai tas iedvesmo mūs arī pašas. Bet pēcpusdienā ļaudis un arī Latvijas un Lietuvas prezidenti pulcējās Pasvālē, caur kuru arī tolaik 1989. Gadā vijās cilvēku ķēde. Gan no rīta Igaunijas pierobežā, gan vēlāk Lietuvā emocionālos mirkļus tvēra mans kolēģis Dāvids Freidenfelds un operators Dāvids Ieviņš. Šobrīd sazināmies tiešraidē. Dāvids, sveicināts, satikšanās, emocijas, protams, arī Lietuvā, kur tu atrodies? Sveika, Ilze, sveicināti skatītāji. Atrodamies Paņevežā. Un šeit, es domāju, jāpaklausās kādu brītiņu. Šeit ir orķestris un cilvēki atminas Baltijas ceļu. Ja mēs pasmēs tālumā, tad šobrīd Paņevežā arī atbraukuši vēsturiskie spēkrati, kas tālojuši tālo ceļu no Tallinas. Vakar viņi bija pie brīvības pieminekļa Rīgā, šodien viņi sabraukuši šeit, kur arī būs auto izstāde, viņi arī vēl rītā turpinās ceļu uz Lietuvas galvas pilsētu. Un jāsaka, šodien mēs braucām prezidentam pa pēdām, vispirms uz Igaunijas pierobežu, tad uz Lietuvas pierobežu. Tagad esam Paņevežā un jāsaka, ka Lietuvā it īpaši ļoti daudz un bieži redzējām tieši visu trīs Baltijas valstu karogus. Arī šeit, ja paskatāmies uz strūklaku fona, ir Lietuvas, Latvijas un Igaunijas karogs, kad braucām redzējām, ka cilvēki arī pie privāta mājām bija dabūjuši kaimiņu valstu karogus un arī tos izkāruši. Šajā gadījumā gan uzreiz pamanīju, ka Latvijas karogs ir mazliet mazāks nekā pārējie, bet toties pa vidu. Pirms tam, kad ar Lietuvas prezidents tikās mūsu Latvijas prezidents, bija arī uzrunas un pāris frāzes Lietuvas prezidents mēģināja pateikt arī latviski. Tāpēc tagad būs citāts ar Lietuvas prezidents sacīto un beigās paklausieties, tur būs pāris vārdi latviešu valodā. Lūdzu video. Būtent Baltijos kelyje daugelis pirmā kartā pasijutome visiškai laisvi. Tieši Baltijas ceļā pirmo reizi sajutām savu brīvību. Tiešām brīvi, neatkarīgi dvēselē un darbībā. Kiek tik gali būti laisvas brīvi, cik vien brīvs var būt cilvēks, kurš vēl nav pazinis pasauli, taču jau sapņo par to, kas viņu sagaidīs ārpus dzelzs priekškā. Už geležinės uždangos. Trīs Baltijos sesės kartu pasiekė lūžio tašką. Trīs Baltijas māsas sasniedza lūzuma punktu, pēc kā turpmākā dzīve jūgā kļuva neiespējama. Kas tomis dienomis tiesi gyvaja grandinė no Vilniaus iki Talino. Ik viens, kas tajās dienās veidoja dzīvo ķēdi no Viļņas līdz Talinai, izjuta īpašu cerību un enerģijas uzplūdumu. Tādu izaicinājumu nebija spējīgi izturēt stīva un agoniju piedzīvojuša padomju sistēma. Todēl šiandien tariu už mūsų ir jūsų laisvę, par mūsų ant jūsų brīvybų. Te gyvoja nepriklausoma Lietuva. Lai dzīvo Latvija. Šito galit nevest. Man liekas, tur arī citāta beigās. Viņš sacītā, viņš arī lietuviski pateica, ka šo nevajag tulkot.
tāpēc nu, centāmies tā arī izdarīt. Savukārt šeit Paņevežā arī cilvēki līdz 8 vakarā vēl atminēsies par to, kā bija pirms 35 gadiem. Redzam, ka arī Lietuvā cilvēki nākušiem pasākumiem ar bērniem, arī šeit ļoti daudz ir tieši ģimenes ar bērniem, un stāst un rāda gan par Lietuvas vēsturi, gan arī, protams, par Latvijas un Igaunijas vēsturi. Bet tagad jau droši vien laiks atgriezties studijā ar ziņām par to, kā šī diena pagājusi Rīgā.